Tā, sveiki mūsu visi Baltikas klausītāji, mēs šobrīd esam dzīvajam. Šis ir tāds izmēģinājums, jo mēs plānojam šo trešdienu sarīkot internetu tiešraidi, kurā esam varbūt vēl kāds mans kolēģis izstāstīsim, kas īsti ir Baltika un kas ir žurnālistika, kāpēc mēs izvēlamies konkrētas tēmas. Mūsu mērķis ir arī parādīt, ka mēs esam dzīvi cilvēki. Nav gluži tā, ka mums aizmugurē stāv George Soros, George Soros. False information. We're independent fact-checkers. That means nobody funds us. Then how do we get paid? We're just sort of volunteers. Yeah, that's what we are. Claiming water's wet? Let me fact check that. Turns out that's false information. Until after the election. We check your social media content and censor it when it's not factual. You have no right to human expression unless it's factually correct. And that's a fact. How do we know what the facts are? We literally know everything. As fact checkers, we outsource people's truth. Instead of them making up their own minds, we do it for them. Because people are too stupid to think for themselves. Censored. Oh, human connection is good for you, Vanessa? False. Human connection is deadly. This is dangerous information. Ja Baltikā mums ir maza komanda, mēs esam tikai 3 vai 4 cilvēki. False information. Thank you.
This is the board we write all our facts on. We use erasable markers. That way it's easier for us to change the facts when we want to. Censored. Wrong, wrong, false. Zināšanai, Rebaltika nevienā sociālajā mēdijā satura nedzēš, nedzbloķē. False. Human connection is deadly. This is dangerous information. Censored. Tad es sāku no tā, ka gribu zināt, vai viņi vispār aizstāv ētikas kodeksu, vai viņi vispār tam piegriež kaut kādu vērību, un ko viņi vispār domā par vārdu brīvību. Man atbild Inga Spriņģa. Viņa saka tā. Labdien, Andri, paldies par jūsu interesi. Mēs neierobežojam debates. Tas notiktu, ja mēs šo saturu noņemtu no Facebook sienas, bet mēs to nedarām. Mums nav tādu pilnvaru. To Facebook dara pilnīgi citi cilvēki, kas ir atbildīgi par satura monitorēšanu, analizējot, vai tas atbilst Facebook noteikumiem. Mēs šos cilvēkus nezinām un ar viņiem nesazinamies. Tas, ko mēs darām, ir pārbaudam faktus un to avotus. Ja uzskatām, ka fakti nav uzticami, Facebook piedāvā saviem lietotājiem arī mūsu sagatavoto informāciju. Veiksmīgu dienu un veselību, Inga. Tātad Inga šobrīd pastāsta, ka viņi neplāno neko mainīt. Man nepilnīgi nekas nekad netika atbildēts par vārdu brīvību, tā kā par konkrēto pāntu, par to, kā viņi to plāno aizstāvēt, par to, kā viņi rūpējas par brīvām atvērtām debatēm. Viņi vienkārši cenšas attaisnoties, ka viņi neko nepārkāpjot. Un kāpēc nepārkāpjot? Jo viens cilvēks, kas žurnāls izvērtē saturu, un otrs cilvēks tas, kas bloķē. Un tā kā tas nav viens pats cilvēks, tāpēc it kā sanāk, ka viņi nepārkāpjot šo likumu. Es pats neesmu jurists, man ir, šito man būs vēl jānoskaidro pie tiesību sarga, bet es nedomāju, ka tas var Latvijā tā eksistēt, vai ka drīkst eksistēt, jo mums tomēr ir vārda brīvība, kas notiks atversmē, tā jebkāda cenzūra ir aizliegta. Oh, a video of a riot in Portland? False information. Looks like a... Cik krimināla procesa valsts drošības dienests uzsāca par izteikumiem? How do we introduce memory, right? Photographic memory into what you do on the PC. And now we have it. So it's called recall. It's not keyword search, right? It's semantic search over all your history. And it's not just about any document. We can recreate moments from the past, essentially. Here's how it works. Windows constantly takes screenshots of what's on your screen, then uses a generative AI model right on the device. Microsoft is taking screenshots of everything I do. Yeah, I mean, that's why that it can only do it on the edge. Right? So this is like, you know, you have to put two things together. This is my computer. This is my recall, and it's all being done locally. Bill Gates is not a leading medical authority. False. According to our facts, he got his medical degree in computer programming. We've even changed the facts on how the word fax is spelled. False. Incorrect. Wrong. Nav gluži tā, ka mums aizmugurē stāv George Soros.